Re! Viss ēters ir te! Lai bērni varētu mācīties, 16 karavīru ģimenes šodien saņēma jaunus portatīvos datorus. Kā norāda fonda Namejas valdes priekšsēdētājs Raimonds Graube, daļai ģimeņu ir tikai viens un iespējams savu laiku jau nokalpojis dators. Dāvināšanas brīdī klāt bija kolēģis Dāvids Freidenfelds. Šodien Ādažu militārajā bāzē bija neierasti klus. Šaušanas treniņi uz brīdi pārtraukti un pie pieminekļa vienotībā spēks pulcējās karavīri, kas smaidu slēp zem maskas. Viņi saņem savu biedru, citu karavīru ziedotus datorus. Līdzekļu vākšana gan nebeidzas. Vēl ir vairākas ģimenes, kurām nepieciešams atbalsts. Kopā ar instruktoru korpusu ir apzināti 108 šādas vajadzības bruņotajos spēkos un zemessardzē. Un es atkārtošu runāju par daudzbērnu ģimenēm, runāju par ģimenēm, kuriem varbūt ir viens dators vecs un tā tālāk. No šiem 108 dators saņēmuši 66 karavīri, ziedojušas dažādas organizācijas – Latvijas karavīri un NATO paplašinātās klātbūtnes karavīri. Mēs varam vienoties mērķa vārdā, kuram šī nauda tikta vākta. Daudziem no mums ir bērni, daudziem ir ģimenes brāļi un māsu bērni Kanādā. Mums ir prieks dot viņiem iespēju mācīties. Mums ir ļoti svarīgi šeit atbalstīt cilvēkus. Mēs vēlamies kaut ko mainīt un radīt pozitīvas izmaiņas šajā kopienā. Šis nav vienīgais labais darbs, ko veicis fonds Namejas. Kopš tā atjaunošanas 2017. Gadā tas apmaksājas rehabilitāciju bojāgājušo karavīru ģimenēm un katru gadu veido vasaras nometnes karavīru bērniem. Fonda mērķis esot vienkārši – radīt sistēmu, kurā karavīrs palīdz karavīram. Radīt tādu nepārtrauktu ziedojumu sistēmu, kurā pats karavīrs, jaunāks karavīrs, šobrīd labāk pelnošs, varbūt karavīrs palīdz savam veterānam vai palīdz savam līdzbiedram. Jo mūsu moto ir atceries savējos. Tu atceries savējos, atceries savus veterānus, arī kādreiz būs veterāns. Tātad tu tādā nozīmē radi mūžīgo sistēmu, kurā mēs viens otram palīdzam. Mēs kompensējam tās lietas, ko valsts likums neparedz. Lai gan primāri fondā ziedo paši karavīri, iesaistīties var jebkurš. Lai ziedotu informāciju meklējam mājaslapā sargs.lv. Dāvids Freidenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.